Re, viss ēters ir te! Bet svētku laikā Latvijas neatkarības atjaunošanas gadadienai par godu komponists un mūziķis jau 4. Paudzē Matijs Žilinskis radījis dziesmu Mana Latvija. Tās ieskaņošana apvienojušies daudz Latvijā iemīļot mūziķi. Šorīt pie mums studijā ir komponists Matijs Žilinskis un arī Salkrasta kora anima mākslinieciskā vadītāja Laura Leontjeva. Labrīt! Labrīt! Sveiciens svētkos! Arī jums! Paldies. Arī visai Latvijai! Sveiciens svētkos! Paldies! Smaids jūs sejās! Kāds ir, kā rīts sācies? Kāds noskaņojums? Burvīgi! Kas mums par lielu dāvanu šorīt ar sauli, ar putniem un ar dziesmu? Jā, un to es sarūpējis Matīs, ja, kā jaunais komponists Matīs. Nu, kur tad radās tā ideja svētkiem par godu radīt šo dziesmu Man Latviju? Nu, dziesmas ideja jau īstenībā bija atpakaļ novembrī, uz novembra svētkiem, uz otru Latvijai nozīmīgo datumu, 18. novembri. Un dziesma radās patriotiskajā gaisotnē, kas valdīja novembrī ar visiem karogiem arī Zemesardz orķestrī, kuras spēlēja, mums ir vairāk pasākumu, un tad šis patriotisma gars tajā mēnesī noteikti ir tāds sakāpinātāks. Un tad arī radās ideja par dziesmu. Un diezgan ātri nāca gan vārdi, gan mūzika, un tā radās šīs projekts. Dziesmas ierakstās, ar citu piedalījušies daudzi mūziķi, piemēram, Daumants Kalniņš, Ants Krauze, Interes Busulis, bet arī Salkrasta koras anima. Un, Laura, kā koras izjūt šo dziesmu? Mūsu gadījumā bija tā, ka šis te grafiks šajā visā periodā mums tāds ļoti intensīvs bija, bet tad, kad man Ingus, kurš ir strādā kopā ar Matīs, atsūtīja šo te dziesmu, es sapratu, ka lai vai kā mēs ļoti vēlamies piedalīties, jo šis ir ārkārtīgi skaists skaņdarbs un ir milzīgs gods mums būt arī daļai no Mana Latvija dziesmas. Es domāju, mūsu skatītāji ar nepacietību arī grib uzzināt, kāda tad ir šī dziesma, un to daļu arī paskatīsimies. Ūdens atspulgos es redzu dzimto Latviju, tavos krastos stāvo dzirdu es. Spēku sevi smelties mūžam un no tevis mācīties, tevi sargāt godam. Lai kas nāktu vienmēr būšu blakus tev, tu visdārgākā. Tu vissvētākā, tu man mūžam sirdī. Mūžam būšu tavs, mana Latvija, tu visskaistākā, mana Latvija. Tavā tuvumā, mana Latvija. Apkoku galotnē mēs tevi vēroju. Zvaigžņu sargā brīnišķo, dabu patis mūžāko. Tev es mūžam piederu.
Paldies par šo ārkārtīgi skaisto dāvanu mums visiem, mūsu Latvijai. Matīs, starp citu, jūs esat zemessargs. Kāpēc izlēmāt iestāties zemessardzē? Nu, man tika piedāvāta iespēja no kapteiņa Anda Kareļa, un tā bija lieliska iespēja apvienot mūziku un patriotismu sevī. Tā kā. Prieks par šo izvēli noteikti. Mana Latvija, Matīs Žilinskis, Laura Leončeva šorīt pie mums. Paldies un skaisti.